Mūsu pašu un tuvinieku drošība šķiet brīžiem tik pašsaprotams un ierastas lietas, ka ikdienā par tām domāt aizmirstam. Uzņēmumā Latakva uzskata, ka tas arī ir normāli, jo rūpes, piemēram, par uguns drošību, patiešām jāuztic profesionāļiem. Mēs esam Latakva servis, nodarbojamies ar ugunsdrošības pakalpojumu sniegšanu un piedāvām jaunas risinājumus. Pārsvarā tie tad no aktīvās ugunsdrošības, tas būs aparāti apkalpošana, ikgadējās apkopas veicam, braucam uz objektiem tīram ventilācijas, tad ventilācijas šaktu tīrīšana, ir iekšējie sprinkleri. Lielākie klienti, kas mums ir apkalpošana, tad ir Rīgas siltums, ir Rīgas satiksme. Ir tāda Dzintars, ir sadarbojamies arī ar bankām, ir DNB banka. Apkalpojam, veicam šīs apkalpes, braucam arī tiksim, uz uzņēmumiem, tātad veicam arī ugunsdrošības instruktāžu apmācības, arī praktiskā dzēšana ar ugunsdzēšamiem aparātiem. Latakva tā ir firma, kas piedāvā ne tikai aktīvo ugunsdrošību, bet arī pasīvo ugunsdrošību. Un pasīvo ugunsdrošība tas ir viss, kas saistīts ar ēkām, ar būvniecību. Un tā krāsas, tas ir tikai viens no maziem tādiem komponentiem visā tajā. Mums ir arī ugunsdrošie stikli, ugunsdrošās durvis, ugunsdrošās plāksnes, ar ko aizsargāt, teiksim, konstrukcijas. Ir speciāli izstrādātas konstrukcijas, ko mēs kā Promāt dīleri piedāvājam arhitektiem, celtniekiem, projektētājiem, kur ir pamatot ar, teiksim, sertifikātiem un testiem, ja. Tā kā, nu, mums ir diezgan plašs tas klāsts. Un teikšu tā, ka Promāt ir viena no lielākām firmām pasaulē ugunsdrošības jomā, mēs esam viņu dīleri, pie tam diezgan efektīvs risinājums piedāvājam. Mēs zinām, ka ļoti daudz traģēdijas tieši ugunsdrošības un arī normatīvi ievērošanas ziņā ir bijušas, tad Promāt risinājumi ir tie, kas tiešām to garantē, ja, kad tā drošība būs attiecībā uz ēku ugunsdrošību, jo no vienas puses, lai jūs varētu evakuēties, jums vajag stabilas konstrukcijas. Lai jums būtu ko elpot, lai būtu, teiksim, dūmu nosūts atbilstošā, lai jūs nesāpotos kaut kādas dūmas un nepalikt pa ceļām. Viena lieta ir normatīva, bet otra lieta ir personīgā drošība. Nu, kā saka, šeit nevar mācīties no savām kļūdām, te tikai var no citu kļūdām mācīties. Ja? Un mēs redzam, ka tās kļūdas ir ļoti daudz. Izstādes pēdējā dienā mēs būsim arī izstādē. Mēs aicinām visus apmeklēt mūsu stendus un saņemt kvalitatīvu informāciju un risinājumus priekš ugunsdrošības.